Re, viss ēters ir te! Jā, bet jāsaka, mēs lepojamies un tiešām sakam lielu sirsnīgu paldies grupai Citi Zēni, kur vakarā pārstāvēja Latvija Eirovīzijas dziesmu konkursa pusfinālā Itālijas pilsētā Turīnā. Diemžēl fināls mums iet secen, bet šorīt ļoti vēlamies ar grupas pušiem, arī ar mūsu kolēģi Evaldu Dukulu un arī ar producentu iespējams Jāni Kļaviņu aprunāties ar Turīnu. Esam sazinājušies. Labrīt! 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 Es redzu smaidu pat caur visām saulesbrillēm, un tas ir brīnišķīgi, un nu, man tiešām jāatzīst, ka man pie ekrāna vakara bija tā, ka es biju gatavs kliekt un tajos pāri pusnaktī, bet nācās saķert man to galvu, ka es neizdzirdēju to Latvijas vārdu finālistu pulkā. Nu, puiši, kā jūs uztvērāt šo ziņu, ka šoreiz nē? Nu, mēs pirmoreiz uztvērām ziņu nē, šoreiz nē. Cerams arī pēdējo. Šī bija fantastiska pieredze. Un kopumā piedzīvojums, manuprāt, ir bijis labs. Mēs esam pavadījuši puķi no naktis, kas mums bija tās 3 stundas, ko pagulēt, lai paskatītos, kā uzvēra to visu Latviju. Un pagaidām izskatās, ka pozitīvi. Un ko lai saku, mums ir vēl jāizbauda 4 dienas šeit. Un šajās 4 dienās mēs darīsim maksimumu, lai parādītu visiem to, ka nu, zaudēt arī ir jāmāk, un mēs parādīsim, kā zaudēt. Nē, šis ir pilnīgi. Mēs esam dzirdējis no vairākām delegācijām, ka nu, nepiekrītam rezultātam, ka latvieši netika finālā, gan arī mākslinieki daudzi bija pienākuši un teikuši, ka nu, šis nav godīgs tāds rezultāts. Es tam piekrītu. Tikai Ērika tam piekrītu. Es tiešām uzskatu, ka Latvijai vajadzēja tikt finālā, jo priekšnieks ir bijis labs. Grupa strādāja ļoti cītīgi un daudz, un es gribu arī parādīt šobrīd video, kā pēc uzstāšanās sagaidīja grupu radinieki. Kolēģi, vai mums ir video? Paši labākie, un jūs Latvijā visi ļoti, ļoti, ļoti mīl, ļoti mīl. Tas, kas jūs nenogalina, jūs padara tikai stiprākus. Zināt, cik jūs būsiet stipri pēc šitā visa? Vēl nezinām. Ā, to rādīs laiks. Latvija! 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 Mēs taču paskatījies, kā jūs gaidām, puikas mīļie, jūs esat vienkārši zelta citi zēni. Zelta citi zēni. Krišāni, beidz, nemeklējiet sevī neko, jūs izdarījāt visu. Saku visiem lepojos, Nu, ko, lūk, mēs redzam šādas emocijas jau pēc pirmā pusfināla. Mēs varam tikai piekrist. Jūs tiešām izdarījāt visu maksimālo. Jūs aizpildījāt skatu ar brīnišķīgu enerģiju, ar ļoti košu krāsainu priekšnesumu. Un, nu, Eirovīzija ir Eirovīzija. Dažbrīd neizprotam, protams, ar saviem vērtēšanas kritērijiem. Bet vai varat atklāt, par ko paši finālā turēsiet īkšķus? Mēs finālā turēsim īkšķus noteikti par Ukrainu, pirmkārt, jo tas ir svarīgi, nevelti. Mēs bijām izvēlējušies to, ka mūsu delegācijas tajā zaļajā 3 kvadrātmetru telpā, kas mums bija, bija Latvijas karogs un bija arī blakus Ukrainas karogs. Un, tas mums nav maz svarīgi. Un otra delegācija, par kuru mēs turēsim īkšķus, ir... Es domāju, ka tie mūsu kaimiņi lietuvieši. Jā! Mums bija, jā. Viņi arī blakus mūsu ģertuvē un mēs tiešām atbalstām Moniku jau no paša sākuma. Viņa mums ļoti labs draugs, teiksim tā, jau no paša sākuma. Un arī man liekas, ka viņa ir izcila mūziķa un viņa ir pelnījusi tikt augstā vietā šogad. Es arī parunāju ar Moniku, pirms viņa aizgāja prom. Viņa ļoti atbalstījusi, viņa ļoti nožēlo, ka es netikātu un novēlēju jums visu to labāko. Un aicināja Latvijas skatītājs un latviešus būt
netik ļoti kritiskiem pret savējiem. Nu, ziniet, sociālajā tīklos arī nav kritikas. Nav kritikas, nav kritikas, ir tikai atzinīgi vārdi. Jāni, šo versiju mēs vakar redzējām, mums ļoti arī patika, tā kā tiešām viss ir kārtībā. Izbaudiet vēl 4 dienas Turīnā, jums liels darbs un liela pieredze vēl noteikti arī ir priekšā. Turam īkšķi arī rītā par brāļiem igauņiem, otrs pusfināls vakarā un tad jau lielais fināls. Un mēs gaidām jūs atpakaļ ar priecīgu prātu. Un tad jau uz garāku sarunu aicināsim. Jā, tad uz garāku sarunu arī parunāsim pie mums rīt panorāmā. Sarunāts? Paldies! 16. Datumā mēs varam tikties rīt panorāmā, ne 15. jo mēs 15. ieldojam. Lūk, to mēs ņemam vērā. Labi, paldies. Ļoti labi, ka 15. no rīt panorāmā. Paldies, puiši, paldies Evaldi, paldies arī sveicieni Jānim un visai plašajai komandai, kas bija kopā ar jums Turīnā. Čau, Sigurd! Čau, Jāni!